Pirmkārt, man ir liels prieks un reizē arī pagodinājums būt par jauna latviešu mūzikla, latviešu komponistu Jāņa Lūsēna un latviešu dzejnieka Kārļa Vērdiņa radīta mūzikla režisoru. Oskara Vaildā pasaka Zvaigznes bērns droši vien daudziem no jums ir jau zināma, un šeit jums būs iespēja tagad ieraudzīt to pavisam citās krāsās, citās skaņās. Šī projekta pievienotā vērtība, manuprāt, ir tā, ka gan radošās komandas sastāvā, gan arī aktieru ansambļu sastāvā ir iespēja sadarboties jaunās paaudzes pārstāvjiem ar jau lieliem profesionāļiem un Latvijā zināmiem cilvēkiem. Nav noslēpums, ka mēs sevi identificējam caur cilvēkiem, kuri mums ir apkārt, un tuvākie no tiem ir ģimene. Mūziklē jūs varēsiet sekot līdzi, kā jauns zēns izvēlās tomēr nevis turpināt dusmoties uz pasauli, bet viņš uzņemās cīņu atrast savu ģimeni, cīņu caur šiem pārbaudījumiem atrast arī sevi. Un tas viņam izdodās. Un man liekas, ka šajā laikā ir ļoti svarīgi runāt par šīm ģimeniskajām vērtībām, un ir brīnišķīgi, ka mums ir iespēja par šīm te vērtībām runāt caur mūziku, deju, mūzikla formātā.